Gaujas Nacionālā dabas parka apkārtnes iedzīvotāji šokējusi ziņu par to, ka parka teritorijā tiks dedzināts mešs. Kontrolētā dedzināšana paredzēta Eiropas fonda finansētā dabas aizsardzības projektā. Ekoloģijas eksperts skaidro, meža ugunsgrēki ir dabiska parādība, ko ierobežojuši cilvēki, un kontrolētā dedzināšana ir nepieciešama, lai paglābtu no iznīcības aptuveni 150 augu un dzīvnieku sugas. Skaidro Anita Bērtule. Lai arī meža biotopa atjaunošanas projekts Gaujas Nacionālajā parkā uzsākts jau pirms vairāk nekā gada, vietējiem iedzīvotājiem tas ir pārsteigums. Es dabu saprotu mazrusī savādāk. Es šeit pat savā mājā esmu jau vairākus 10 gadus kopis un stādījis un darījis visu, lai šī daba būtu zaļa augoša, nevis tā, ka dabas vērtība pēkšņi ir kaut kāda apdegusi koki. Lai nepieļautu dedzināšanu tuvējā mežā, apkārtēji uzsākuši parakstu vākšanu. Gan jau, kad iebilst jebkurš, pie kura mājas kāds kaut ko sāk dedzināt, jo nu, taču pēdējos gados ir cilvēki mācīti ar tādu domu, ka pat kūli dedzināt, nu, tas nav labi. Bet pietiekami daudz ir tie cilvēki, kuri ir pretšķīdi? Nu, vēl neesmu saticis nevienu, kurš teikt, ka tā ir laba. Projekta vadošais meža ekoloģijas eksperts skaidro, jādedzina tur, kur atrodas apdraudētais biotops. Šajā gadījumā sausi, saulaini priežu meži. Meža zinātnieki skaidro, ka tik biezi sauguši, turklāt viena vecuma koki nav dabīgi radušies, bet ir cilvēki sastādīti. Un mākslīgi radītā ēnainā vide apdraud daudzu augu un arī dzīvnieku sugu pastāvēšanu. Maz pamazām ceļas augsnes auglīgums un aizvien vairāk viņam riņķī apaug citi augi un pamazām kļūst pārāk ēnains priekš šī te plakans taipēkņu, tad viņš izzūd. Tas viens no populārākajiem piemēriem ir degumu krāšņu vabola, par ko es gribu uzsvērt, ka tas nav meža kaiteklis. Tā ir vienkārši savvaļa suga, kura ir tieši evolūcijas procesā pielāgojusies tiem apstākļiem, kas rodas tikko pēc degšanas. Viņi prot uztvērt ugunsgrēku vietu un tad viņi ierodas ugunsgrēku vietā un karstā koksnē vairojas. Vietā mežā tiek izcirsti laukumi, kur iesēties jaunajām priedītēm. Dažādi vecuma koki svarīgi daudzu kukaiņu izdzīvošanai. Speciālists atzīst, daļa teritorijā dzīvojošo dzīvnieciņu sadegs, bet daudzi ir ugunsgrēkiem pielāgojušies un lielākos zvērus aizbaidīs daudzie uguns uzraugi. Speciāli apmācīti cilvēki dedzina to mežu šaurās līnijās, nodedzinot vienu šauru 3-4 metru varbūt joslu un kontrolējot tad nākamo pagaidot, kamēr iepriekšējā apdzīst. Pēc ugunsgrēka tad lien ārā no augsnes visas tās radības, kas nu, tad pielāgojušās tiem apstākļiem. Tā kā nu, šeit ir jautājums par to, vai mēs pieļaujam lēnu izmiršanu, baidoties no īslaicīga apdraudējuma tādām radībām, kuras kopumā nav apdraudētas, vai nē. Dabas aizsardzības pārvalde atzīst, darīts pārāk maz, lai iedzīvotājs saprastu, ka šajā gadījumā uguns dabai palīdz. Akmentīšu mūsu dārziņā, ka mēs varbūt, ka neesam tik intensīvi gājuši pie sabiedrības un skaidrojuši šo. Skandināvi pierādījuši to, ka mēs paši esam pārliecinājuši, ka tā ir viena no efektīvākām veidiem, kādā veidā attiecīgo meža biotopu apsaimniekot, un tas ir arī viens no lētākiem veidiem, gribētos teikt. Kopumā vairāku gadu garumā projektam no Eiropas fondiem piesaistīti 800 tūkstoši eiro, bet tikai pārdesmit tūkstoši esot paredzēti dedzināšanai un izciršanai. Līdz 15. gada augustam plānots izdedzināt 2 hektārus meža, bet nākamo 50 gadu laikā 250 hektārus. Aneta Bērtule, Elvis Balodis, Latvijas televīzija.